Jā, mīļie draugi, kā jau parasti sākumā brīdinājums, ka arī šo meditācijas vakaru mēs filmējam, ierakstam, un ieraksts būs pieejams mūsu mājaslapā, tāpēc ņemiet lūdzu to vērā. Bet šajā vakarā es vēlētos apstāties pie tādas provokatīvas, mazliet pirmajā brīdī tēmas, ko es varētu vēl jo provokatīvāk nosaukt ar virsrakstu Nirvānas rūsa. Vai sarūsējusī nirvāna. Nu tā, lai mums tā radītu interesi par šo tēmu. Proti, viņa būs mazliet provokatīva, tāpēc, ka es mēģināšu darīt to, ko varbūt ir jādara vienmēr ar lielu piesardzību, mazliet salīdzināt un mazliet pat varbūt kontrastēt divas no ļoti lielām garīgām tradīcijām, proti kristietību un budismu. Vienā ļoti konkrētā jautājumā, proti mūsu attieksmē pret ciešanām. Par to, kas tad ir ciešanas un kādai vajadzētu būt mūsu attieksmē. Kā jau sacīju, tas vienmēr, kad mēs salīdzinām šādas lielas tradīcijas, tur ir vairākas problēmas. Pirmkārt, ir jāsaprot, ka katrā no šīm tradīcijām ir ļoti daudz dažādu apakšvirzieni, ļoti dažādi skaidrojumi. Un, piemēram, ja man kā kristīgam cilvēkam būtu jāpaskatās uz visu to, kas tiek darīts kristietības vārdā, un kā, piemēram, tiek skaidrota evaņģēlijuma, kā tiek skaidrota kristietības būtība, tad man jums ļoti godīgi jāsaka, ka lielākā daļa no šiem skaidrojumiem man personīgi ir ļoti nesaprotama un īstenībā varbūt pat nepieņemama. Līdz ar to, es to nesaku atkal, lai kritizētu un sacītu, ka man ir vienīgais pareizais skatījums, bet es vienkārši ļoti labi saprotu, ka ne visi, kas sevi sauc par kristiešiem, domā vienādi. Un dažkārt viņu viedoklis par dažiem jautājumiem var būt stipri atšķirīgs. Tā tas vienkārši ir. Šobrīd nav kaut kāda viena vienota institūcija, kas visu varētu kontrolēt un tur visus herētiķus sadedzināt uz sārtiem. Un īstenībā varbūt tas ir ļoti labi, vai ne, ka tā nav. Bet, ja es tā saprotu, ka tā tas ir ar kristietību, ka tur ir ļoti dažādi virzieni, tad tieši tāpat tas ir ar hinduismu, ar budismu, arī īstenībā ar islamu, arī jebkuru citu lielu garīgo tradīciju. Un tāpēc sacīt budismus saka to un kristietību saka šito, vai Buda māca to un Kristus māca kaut ko pavisam citu, tas, protams, vienmēr ir nosacīti. Un mums ir jāsaka uzreiz pašā sākumā, mēs droši vien runājam par kaut kādiem konkrētiem skatījumiem un gan kārtīgs budists varētu sacīt, nu īstenībā jau tas viss ir daudz niansētāk, nekā jūs to pasniedzat. Un tieši tāpat arī kristietis varētu sacīt, tas, kā jūs saprotat kristietību, ir stipri vienkāršot. Un īstenībā viss ir daudz interesantāk. Tā tas ir. Un otra lieta ir, ka šajā kontrastējumā var izskanēt mūsu augstprātība. Tāda sajūta, ka lūk, mums ir tas pareizais ceļš vispārējie kļūdās. Nē, es domāju, ka tas nav tik vienkārši. Stāsts drīzāk atkal ir par akcentiem, kuri iespējams dažādos dzīves posmos izvirzās priekšpusē. Un šīs dažādās lielās garīgās tradīcijas, visas kā vienas, manuprāt, ir veidojušās no ļoti nopietniem mēģinājumiem realitāti aprakstīt un saprast. Bet tai pašā laikā, protams, šie kontrasti pastāv. Un šajā vakarā tātad es gribu tam pievērsties, tāpēc, lai mēs vienkārši ieraudzītu vēl vienu, nu, faktiski jau atkal un atkal mēs pie tā atgriežamies, bet tomēr vēl vienu niansi, vēl vienu tādu ļoti svarīgu pieturspunktu, arī tai skaitā domājot par meditācijas praksi, kuru mēs šeit mācamies, lai mēs kaut kā, nu, viņu nenovienkāršotu un nepadarītu par to, kas viņa nav. Bet, kā jau teicu, šis kontrastējums būs saistīts ar šo jēdzienu vai šo pieredzi, ko mēs apzīmējam ar vārdu ciešanas. Jo, kā jūs zināt, tad vismaz budismā tas ir centrālais jautājums. Mazliet tikai atgādināšu kādiem, kas varbūt to nezina. Stāsts par Budu ir, ka Gautama tātad šis pamodinātais sākumā tiek attēlots kā viena karavadoņa dēls. Un šis karavadonis ļoti cenšas savu mīļoto dēlu, princi, pasargāt, kā reizi pasargāt no visāda veida ciešanu pieredzes. Viņš, būdams karotājs, zina, ka pasaule ir pietiekami draņķīga vieta, piedodiet par šo vārdu.
Un viņš gribētu, lai pēc iespējas vēlāk viņa bērnam būtu ar to jāsaskarās. Pie tam vēlāk tiek atstrādāta vēl tāda leģenda, ka tad, kad Buda piedzimis, tad viens no tādiem gudrajiem tur ierodās, un viņš izsaka tādu pravietojumu, ka tas, kas šeit ir piedzimis, ir liels vadonis. Bet nav vēl skaidrs, vai viņš būs liels kara vadonis, ja viņš būs liels garīgais vadonis. Un tad lūk arī Budas tēvs, baidīdamies no tā, ka viņa dēls varētu ar šiem garīgiem jautājumiem kaut kā aizrauties, izveido tādu ļoti izolētu vidi, nu tādu, protams, imaginārs, tas viss ir tāds bišķi iztēles veidots, bet nu vienalga, tātad pili, kurā viņam nekas netrūkst, kur ir tikai tādi, nu, jauni cilvēki, skaistas meitenes, tur vai ne veselīgi cilvēki, labi ēdieni, kur nav neviena veca, kur nav neviena slima, un tā tālāk, un tā tālāk. Pils ir liela, dažādas izklaides, nekas netrūkst. Bet, kā jau tas pasakās un leģendās, un droši vien arī dzīvē mēdz būt, protams, notiek neizbēgamais. Kādā brīdī jaunais princis sāk aizvien skaidrāk apzināties, ka pils ir faktiski tāds savu veida cietums, kur viņš tātad nedrīkst it kā viņu pamest. Un viņam rodās ļoti liela interese tieši to izdarīt. Varbūt jūs kaut ko pazīstat no šī stāsta, ka tu esi dārzā un tu gribi kaut kā iziet vēl viņu pus tām robežām, kas tev ir nolikts, bet nu labi. Un vienā brīdī viņš tātad iet līdzi tur kādiem citiem un, vārds sakot, pamet šo pils teritoriju, viņš atklāja visu to, kas ir pasaulē. Viņš satiek vecus, slimus, trūkuma nomāktus cilvēkus. Un kopšā brīža viņš nespēja to aizmirst. Un tas kļūst par viņa dzīves tādu centrālo motīvu, tagad saprast šo realitāti, kur iespējams tieši tāpēc tik šokējoši viņam ir atklājusies, ka ilgstoši viņš ir bijis no tās pasargāts. Proti, kas tas ir šīs ciešanas, kāpēc viņas ir un ko darīt ar to? Kādā veidā mēs varētu to atrisināt? Un līdz ar to, tas ir viņa centrālais jautājums. Ciešanas. Ciešana problemātika, kas tas ir? Kā no tā atbrīvoties. Un, protams, ja mēs pievēršamies stāstam par Jēzu, tad, protams, stāsts ir savādāks, lai gan arī kaut kādā ziņā viņš piedzimst, kā jūs zināt, evaņģēliju aprakstos tādā lielā, nu kā lai pasaka, eņģeļu un visādu citu labu spēku ielenkumā, kur tur, teiksim, viņš tiek pasargāts no dažādām nelaimēm un tā tālāk, bēg uz Ēģipti, Dievs par viņu ļoti rūpējis, jo viņš ir viņa dēls. Bet, protams, Jēzum, kļūstot pieaugušam, arī viņš ļoti personīgi saskarās ar ciešanu problemātiku, proti tas parādās jau to daļu pēc viņa kristīšanas Jordānas upē, kur viņš tātad sāk savu publisko darbību, un pirmais, ar ko viņš saskarās, ir kārdinājumi tuksnesī. Viņš saskarās ar šo jautājumu, ko tagad darīt, vai izmantot savu dievišķo varu, lai vienkārši kaut kā tā mākslīgi visas problēmas atrisināt un sevi pasargāt no izsalkuma, no visām problēmām, jeb gluži otrādi iet kaut kādu pavisam citu ceļu. Un kā jūs zināt, viņa dzīves kulminācija ir stāsts par šo ciešanu pilno ceļu pretī krustam, pretī nāvei, pretī ļoti pazemojošai, ļoti sāpīgai pieredzei. Un līdz ar to mēs varētu sacīt, ka kaut kādā ziņā arī kristietība ir absolūti centrālā vietā nolikusi jautājumu par ciešanām. Šādā ziņā šie divi stāsti ir ļoti līdzīgi. Un daži kristietības kritiķi pat tieši to mums pārmet. Nu, ko jūs tur mūžīgi par to krustāsišanu? Un ko jums tur visu laiku tā nāve interesē un viss tās šausmas? Vai tad nevarētu kaut ko tādu gaišāku vai ne? Kaut ko par kaut ko labāku kaut ko runāt? Un kristietības pītīgi turējusies pie tā, ka tas ir centrālais jautājums. Ciešanas ir. Lai kā tu mēģinātu no viņām izvairīties, vai tu būtu karavadoņa dēls, vai tu būtu dieva dēls, tad, kad tu esi cilvēks, agri vai vēl, tu saskaries ar šo problēmu. Un jautājums ir, ko tu dari, un kā tu viņu risini, un kā tu pret viņu attiecies. Un šeit es uz pašā sākumā jau gribu uzdot jums provokatīvu jautājumu, kurā parādīsies arī mans galvenais vēstījums šovakar.
Un tas jautājums ir tāds, ja mēs domājam par šo jautājumu, kas ir cilvēka dzīve, kas ir mūsu galvenais izaicinājums, kā jums liekas? Kas tas ir? Kas ir mūsu lielākais izaicinājums? Vai tās ir ciešanas? Jeb tā ir kā reizi izmisīga vēlēšanās par katru cenu izvairīties no ciešanām. Kas ir lielāka problēma? Un kas ir īstenībā tas svarīgākais, ka mums ir jāpievērš uzmanība? Jo es sākumā pieminēju jēdzienu nirvānu. Tulkojumā šis jēdziens, tātad bieži budismā lietots, nozīmē tādu nopūtu, kura vienlaikus signalizē kaut kādu tādu noslēgumu, izbeigšanos, norimšanu. Un parasti ar šo vārdu populārajā tādā budismu skaidrojumos, kas šeit Latvijā arī ir visādi interesanti, šajos populārajos skaidrojumos nirvāna tātad ir tā ideālā situācija, kurā ciešanas ir beigušās. Tu esi panācis atbrīvošanos, tu esi panācis to, ka ir labi, to, ka ir miers. Un kāpēc es runāju par sarūsējušo nirvānu? Tāpēc, ka man ir liela pārliecība, ka dažkārt šie mūsu priekšstati par to, kāda tad ir šī ideālā situācija vai mērķis, uz ko mums ir jātiecās. Kāda tad būtu tas, kāds ir tas ideālais stāvoklis šie mūsu nirvāni? Šie mūsu priekšstati ir stipri vien skarti no mūsu egoistiskā šaurā skatījuma, kurš, kā to mums rāda atkal visas garīgās tradīcijas pēc kārtas, tam ir viena problēma. Tava dabiskā sākotnējā atbilde uz to, kas ir vajadzīgs, lai tu būtu laimīgs, kas ir vajadzīgs, lai tava dzīve būtu jēdzīga, tava sākotnējā atbilde ļoti bieži ir tālu no realitātes, tālu no īstenības. Un tāpēc arī mūsu priekšstati par nirvānu bieži vien ir ļoti, ļoti izkropļoti. Aiztaupot milzīgu dramatizāciju speciāli, Es, protams, uzreiz gribu jums jau mazliet ievirzi dot tajā virzienā, kā es redzu, kas ir šis kontrasts un kas ir tas, ko mēs tieši specifiski no Kristus varam īpaši mācīties. Mēs varam no viņa mācīties vienu, manuprāt, ļoti svarīgu lietu. Atšķirībā no jebkā cita un daudziem citiem garīgiem virzieniem, kristietība pārstāv ideju, ka šī pasaule, Kaut arī mēs varētu sacīt, ir problemātiska, grēcīga vai cilvēks tajā ir grēcīgs. Es zinu šito visu vienmēr pārmet man un citiem dažiem, ka mēs nepietiekam pieminam šos vārdus. Mēs zinām šos vārdus un mēs zinām šo konceptu. Bet kristietība saka, ka šī pasaule kaut kādā ziņā ir tieši tāda, kādai viņai šobrīd ir jābūt. Lai mēs kā cilvēki šajā pasaulē varētu īstenot savus īstos, dziļākos, garīgos uzdevumus. Un pie šiem īstākiem, dziļākiem, garīgiem uzdevumiem pieder pats galvenais uzdevums, proti vispār kļūt par īstu, patiesu, nobriedušu cilvēku. Un ja, piemēram, ir dažas garīgās tradīcijas, kuras mērtiecīgi mūs māca, kaut kā no šīs pasaules mēģināt izvairīties un aizbēgt un nonākt citās pasaulēs un citās realitātēs, ja ne fiziski, tad vismaz kaut kā iekšēji. Tad kristietības izpratnē tieši tās ir galvenās lamatas, par kurām es jūs aicinu šovakar aizdomāties. Galvenās lamatas garīgajā nozīmē ir kā reizi mēģinājumi izvairīties no dzīves. Ar visu viņas pilno spektru, kur pie šīs dzīves neapšaubām pieder viens no centrālajiem elementiem, ko mēs kā cilvēki izjūtam un visbiežāk apzīmējam ar šo vārdu – ciešanas. Jo, redziet, kristietība saka, ka Dievs ir radījis šo pasauli, un viņš ir radījis mūs tajā, un mēs esam daļa no šīs realitātes. Un patiesībā, Pats muļķīgākais, kas vien ir iespējams,
ir pavadīt šo dzīvi, mēģinot izvairīties no savas dzīves. Tas ir viens no iespējams lielākajiem absurdiem, kur, protams, mēs varam uzbūvēt dažādas tādas prāta konstrukcijas, tūlīt arī runāsim par to, kāpēc tieši tā vajag darīt un kāpēc tieši tas ir tas ceļš. Ja mēs maķenīti tā mazlietiņ kompleks paskatāmies uz to lietu, es domāju, mēs samērā ātri ieraudzīsim, ka tur ir zināma pretruna. Tu dzīvo, bet vienlaikus tu mēģini visu laiku kaut kādā ziņā vienu lielu daļu no savas dzīves noliekt. Un kristietības izpratnē tā tad ir divi veidi, kā tu vari no dzīves izvairīties. Nu, ir daudz veidi, bet nu, divas lielās plūsmas. Viena lielā plūsma, tu vari izvairīties caur dažādu veidu notrulināšanos, caur to, ka tu vienkārši, kā lai pasaka, tu lūk, jā, noslēdzies kaut kādā ziņā sevī, bet varbūt pat nē, bet tu vienkārši skrien pa šo pasauli, mēģinot kaut kādas lietas neredzēt, tāpēc, ka tu viņām vienkārši slīdi pāri, tāpēc, ka tu vienkārši mēģini aizpildīt savu laiku ar to, kas tavuprāt tev ir noderīgs un kas tavuprāt ir tas, kas sagādā laimi un veiksmi. Caur dažādiem paņēmieniem, ar tīšu un nejaušu nevērību, ar dažādu veidu, kā mēs to kādreiz saucam, izklaidēšanos, ar dažādu veidu anestētiķiem, tu nezinu, sākot ar ļoti rupjiem, tur narkotiku vai kādu citu atkarību veidā, mēs mācamies pasargāt sevi no sastapšanās ar dzīves īstumu. Nu tā. Nu, ko tur daudz domāt par grūtiem jautājumiem? Nu, ko tu tur sēdēt uz tādām sarežģītām lietām? Dzīvojiet vieglāk. Nu, ko jūs te nākat, kaut ko tur sevi mocat, mēģināt kaut ko pilnveidot? Vienkārši jādzīvo ir. Nu, paņem iedzer aliņu vakarā un jautājumu kaut kā, nu, uz mirklu tāds iestājās tāds bišķiņ. Tāds blur vai neteiksim tāds izplūdāšāks stāvoklis un tu vari kaut kādu brīdiņu izturēt. Un, protams, tas ir viens ļoti tipisks veids, kā cilvēki no būtiskām lietām izvairās. Mēģina tātad sevi it kā pasargāt. Bet nedomāsim, un tas ir, ko es gribu sacīt, nedomāsim, ka savukārt visi tie cilvēki, kuri saka, ne, vajag iet garīgo ceļu, ka tas nav pareizi, vajag tā kaut kā nebūt tādam virspusējam cilvēkam, ka tie dzīvi pieņē. Jo redziet ļoti skumjā veidā, no dzīves var izvairīties ne tikai caur to, ka tu paliec mazliet dumšs, bet no dzīves var izvairīties arī ar to, ka tu paliec super gudrs. Proti tādā veidā, ka tu sāc veidot ļoti rafinētas, ļoti izsmalcinātas prāta un apziņas konstrukcijas, kuru galvenais nolūks ir kā reizi pasargāt tevi, uztaisīt tādu tā kā spilvenu, lai tev nevajadzētu tā pa īstam izjust un pa īstam būt līdzdalīgam pie visa tā ļoti sarežģītā un emocionālā ziņā pretrunīgā procesa, kas ir šī pasaule un mūsu dzīve. Piemēram, es nesaukšu nevienu vārdā, tāpēc, ka tas, protams, būtu ļoti negodīgi no manas puses, bet es varētu. Es varētu nosaukt ļoti konkrētus autors, kuri interpretē budismu, kuru grāmatas es arī latviešu valodā varu palasīt. Un tad, kad es lasu šīs grāmatas, es viennozīmīgi sev pieķeru pie šīs sajūtas, kā pakāpeniski manī tiek veidots šis ļoti smalkais, ļoti, ļoti rafinētais, ļoti skaistos terminos nosauktais. Un tomēr tāds brīnišķīgais, nu, kā lai to pasaka, burbulis, prāta šī konstrukcija, kura mani padara par cilvēku, kurš varu tā, jā, es tiešām varu tā nopūsties, jā, nu, jums te ir ciešanas, ir tiešām slikti, bet es esmu atradis dažas atslēgas, ar kurām es savu dzīvi un savu iekšējo pasauli turu pietiekam labā kontrolē. Jūs saprotat ideju? Nu, es nedzeru, nē, es meditēju, es esmu super garīgs cilvēks, bet, nu, es reāli šobrīd jau stāvu mazliet pāri visiem tiem nabaga cilvēciņiem, kuri tur turpina pārdzīvot un ticēt kaut kam un tā tālāk, jo es jau zinu, ka tas tā viss tomēr ir bišķiņ sāda. Un tas pieteikums, kā jau teicu, ļoti spēcīgs, vai ne, ka visas ciešanas rada mūsu prāts.
Viss ir mūsu galvā. Dzīve atspoguļo mūsu iekšējo domāšanas stāvokli un domāšanas veidu. Un tas viss vēl būtu daudz mums pieņemam, to varētu labi sainterpretēt. Bet tad seko momentā instrukcija, ka tā tad, ja tas viss ir tava prāta rezultāts, vai ne? Nu tad, reku, tev ir instrukcija. Domā tā un tā un tā, un nu, dažkārt tas tiek pateikts ļoti tiešā tekstā, dažkārt tas tiek ļauts tā saprast un nojaust, ja tu pareizi domāsi. Viss būs atrisināts. Tavas ciešanas būs beigušās. Un tā vietā, lai tu justu grūtības un sāpes, tu iemācīsies just prieku, pateicību, laimi, mieru, visas tās labās lietas, pēc kurām mēs tiecamies. Jo tas ir jautājums par to, kā mēs strādājam ar savu prātu. Un tas izklausās nenormāli pievilcīgi. Es nezinu, kā tas ir jums. Tas ir baigi labi klausoties, nu, bet es arī negribu ciest. Ne? Un tas tomēr ir sāpīgi, tas tomēr ir nepatīkami. Vai ne? Un ja man būtu tādi instrumenti rokās, un tad es tikai domāju, paklau, bet kāda starpība? Vai es paņemu zem mēles kaut ko, un es nejūtu ciešanas? Jeb es uzkonstruēju super prāta spilvenu, ar kur es nejūtu ciešanas? Par ko es stāstu? Jo, redz, es nepavēlti stāstīju to stāstu par Budu, kas dzīvo pilī, un šī pils viņu izolē no pasaules ciešanā. Un stāsts saka, ka tas ir neveiksmīgs projekts. Man ir tādas aizdomas, ka dažs labs to Budas tālāko dzīvi saprota, apmēram tā. Okay, tēvs būvēja ārējo pili, mēģināja viņu pasargāt no fiziskām ciešanām ar manas pieminētajiem ārējiem paņēmieniem. Okay, tas nav iespējams uzkonstruēt tādu dzīvi, kurā nebūtu ciešanas. Okay, bet tas, ko tu vari darīt, tu vari uzkonstruēt to pili savā prātā. Tu vari uzkonstruēt viņu savā apziņā un kļūt par cilvēku, kas mazliet līdzīgs tam, kā sanie grieķi, vismaz viena daļa no viņiem domāja, ka tas ir tāds savveida ideāls, vai ne? Ka tu praktizē tādu stoisku mieru, tu skaties pāri visam, tev nodeg māja un tu prasi, nu kas vēl no jauna, vai ne, un tā. Jo tev tas neskar, tu esi spējīgs, teiksim, stāvēt tam visam vienkārši pāri. Lūk, manuprāt, tā būtu sarūsējusi nirvāni, ja mēs iedomātos, ka tā vietā, lai mēs nonāktu saskarē ar realitāti, un iemācītos dzīvot šajā realitātē, jo kaut kādu iemeslu dēļ tā ir tā realitāte, kura mūs ir radījusi un kurā mēs sevi atrodam. Bet tā vietā mēs lūk celtu šo pili, cita veida pili savā prātā. Vēlreiz atkārtošu, protams, tā ir tikai interpretācija, bet ļoti daudziem rietumniekiem, manuprāt, tas ir stāsts, vai ne? Un tad ir visādi gurū, kas māca. Kā tad pareizi domāt, lai nekad tev nevajadzētu šīs sapas sajust? Lai tu varētu pievilkt laimi, naudu un vispārējo, un labas attiecības un visu, kas ir nepieciešams. Jo, redziet, tā problēma ir tā, ka tas neiet cauri ne tikai tādā fiziskā nozīmē. Nu, es gribētu gan redzēt, ko tad ir tāds cilvēks, kas šīs sapas nejūt. Tie vienmēr ir YouTube klipiņos vai kaut kur vēl bišķiņi tālāk, katrā ziņā tie nav reāli cilvēki. Bet tā, tas neiet cauri arī filozofiski, jo šāda idealizētā pasaule, kura ir vienpusīgi gaiša, mierpilna un jauka, šāda idealizētā pasaule šajos konkrētajos apstākļos, kuros mēs esam, nav iespējama, jo tā ir veidota uz dzīves, šobrīdējās dzīves, pilnības un dinamikas. Rēķina. Šāda vienpusīga realitāte kristiešu izpratnē ir tikai nākotne. Tas ir kaut kas, kas nekad nevar būt šeit, un kas ir drīzāk stāsts par to, kā mēs atskatīsimies un paskatīsimies uz to realitāti, kurā mēs šobrīd esam no viena pilnīgi cita skatu punkta. Un tam es vēl ar vienu piekrītu, ka no viena cita skatu punkta viss, kas ar mums notiek, kaut kādā ziņā ir mērtiecīgs un labs. Bet kristietība sacītu visu laiku to, ka vienpusība nekad nav laba. Vienpusība
beigu beigās pati sevi iznīcina. Un to saka arī budisms, to saka arī autentiskais austrumu garīgums. Viņi saka to, ka īstenībā, kā jau teicu, tā ir ilūzija, ja mēs iedomātos, ka mēs varam šo pili uzcelt tā, lai viņa mūs pasargā no ciešanām. Un es jums pateikšu galveno atbildi. Es jau to faktiski pateicu. Kāpēc tā ir ilūzija? Tāpēc, ka beigu beigās pati šī pils kļūst par cietumu. Jūs saprotat ideju? Ja man ir visa sava iekšējā un ārējā enerģija jāveltī tam, lai regulētu savu prātu, un lai tikai tur neienāktu kaut kas, kas man nepatīk, tad beigu beigās visa mana dzīve ir šis iekšējais, vēlreiz teikšu, es uzskatu savā ziņā cietums, tādā ziņā, ka man viss ir nepārtraukti jātur savās rokās, lai es noturētu šo mieru, kas man ir. Un kāpēc es saku cietums? Tāpēc, ka man patīk, es savā laikā pie viena autora klausījos tādu interesantu salīdzinājumu. Viņš teica, nu iedomāsimies uz brīdi, ka mums ir tāda neparasta situācija, mēs esam nosēdināti pie lielās pults, kas parasti mūsu apziņā ir Dievu priekšā, ja? Kurš visu vada un dara, ko grib. Mēs esam nosēdināti pie lielās pults, un uz šīs lielās pults ir dažādas podziņas. Tur ir, piemēram, podziņa prieks, vai podziņa gandarījums, vai podziņa vēl kaut kāda tur. Un es varu nospiest podziņa prieks, un es jūtos priecīgs, un man ir priecīgas pieredzes. Un tad es domāju, ko vēl es gribētu? Aha, te ir tāds podziņa, teiksim, miers. Es nospiešu podziņa miers, es sajūtos mierīgs, man ir miera pieredze un tā tālāk laime, es sajūtos laimīgs un tā. Un tad tas autors teica, un tad to pašā apakšā ir tāda podziņa, kas saucās pārsteigums. Viņš saka, un es jums garantēju, ka tagad jūs būsiet izspaidījuši visu iespējamo nosacīt pozitīvo. Un tas ir viss, kas jums ir. Jums beigās sāks gribēties kā reiz to vienīgo augli, ko nedrīkst ēst. Jums būs ļoti liela vēlēšanās nospiest šo podziņu pārsteigums. Kaut kas negaidīts. Nu, kaut kas tāds, ko es vēl neesmu ar savu pogu spiešanu panācis. Viņš saka, un tik līdz jūs nospiedīsiet šo podziņu, jūs būsiet šeit, kur katrs dzīves mirklis ir savu veidu šāda te manis nekontrolēta pieredze. Viņš teica, varbūt mēs esam nospieduši savā laikā to podziņu, tāpēc mēs šeit esam pamodušies šajā pasaulē, kurā mēs visu nekontrolējam. Tātad es vēlreiz gribu uzsvērt, ka ir svarīgi saprast, ka dažkārt nemanāmos un skaistos vārdos noformulētā formātā, saucot to par nirvānu, saucot to visādos augstos terminos, mums tiek faktiski pasniegta iespēja ļoti rafinētā veidā distancēties no savām emocijām un mēģināt kontrolēt. Ja ne to ārējo pili, nu to mēs nevaram uzbūvēt, neesam tik bagāti, vai ne? Mums būtu baigi daudz naudas, mēs varētu atrisināt lielāko daļu no savām problēmām, bet nu nav. Nu tad mēs varam to iekšējo pili konstruēt, un to gan mēs varam uztaisīt. Vai ne? Ļoti izvērstu. Bet tas faktiski nozīmē to, ka mēs kaut kādā ziņā mēģinam izdarīt neiespējamo, mēs mēģinam just tikai vienu pusi no realitātes, un tas nekad nav iespējams. Tu nevari just prieku, ja tu nezini, kas ir viņa pretstats. Tu nevari just gandarījumu, ja tas notiek vienmēr tā. Respektīvi, tajā kontrastējumā jau ir visa lietas būtība. Un otra lieta ir, ka tanī brīdī tu distancējies vēlreiz atkārtošu no tā, kas faktiski tavu dzīvi padara interesantu. Un tāpēc es vēršu vienkārši jūsu uzmanību, ka ja mēs rūpīgāk ieskatāmies evaņģēlijos, kuri arī, protams, noteiktās kristietības frakcijās un interpretācijās. Arī evaņģēlijas tiek pārvērsts par labklājības evaņģēliju. Arī tur tiek sacīts, tev tik vajag ticēt, un tad tev nebūs nekādu problēmu, un vispār kristietis nepazīst sāpes. Viņš iet no uzvaras uz uzvaru, no viena panākuma uz otru panākumu, jo Dieva gars ir ar viņu, un tā tālāk, un tā joprojām, un es varētu šeit iedvesmot jūs riktīgi, jo tas ir iedvesmojoši, un tā.
Bet, jā, kristietība, protams, ir arī dažādi interpretējumi un tomēr. Ja mēs pievēršam uzmanību tam, kas evaņģēlijos ir sacīts, mēs nekur nevaram aizbēgt no tā, ka Kristus neparādījās kā superbagāts miljonārs, kas brauc ar Mercedesiem un kuram, teiksim, nav problēmo, viņš tur vienkārši visu dara tā kā vajag. Mēs redzam, ka Kristus parādās pavisam savādāks. Viņš parādās kā cilvēks, kurš pats to dara un arī citiem prasa atdot sevi šai dzīvei līdz galam. Jā, cilvēcīgai, jā, pretrunīgai, jā, instinktīvai, grūtai, ciešanu pilnai, pretrunīgai, vēlreiz atkārtošu, bet atdot sevi šai dzīvei, šai pasaulē, šīm attiecībām, kurās es esmu, pilnībā. Un šeit ir jāsaprot viena lieta, ka atdot sevi dzīvei pilnībā un kā reiz atbrīvoties, nevis no ciešanām, bet atceraties, ko es pasā sākumā teicu, no izmisīgās vēlēšanās izvairīties no ciešanām. Atdoties pilnīgi šai dzīvei, tu vari tikai tad, kad nevis tu neko nejūti, vai kad tev beidzot viss ir viena auga, un kad tu jebkurā brīdī vari vienkārši pārslēgt savu prātu un noapstrahēties no visa. Bet tu vari atdot sevi savai dzīvē, jā, šai dzīvē, šai realitātei tikai tad, ja tev ir kaut kur iekšēji parādījusies kāda skaidrība vai es tomēr sacītu, jā, kā jau kristietība to saka, ticība tam, ka īstenībā viss, kas šeit ir man vajadzīgs. Un man tas būtu jāpieņem un ir jāpieņem. Tāda nozīmē, ka nevis jāpiekrīt visam, nevis jābūt sajūsmā par visu, bet jāredz, kas tas ir, un jāpiedzīvo to, kas tas ir. Arī tad, ja es to nevaru izskaidrot, ja es to nevaru saprast, ja es nevienmēr varu emocionāli, mierīgi un līdzsvaroti uz to reaģēt. Jā. Pie Jēzus mēs nevaram redzēt cilvēku, kas būtu distancēts. Tur nav tas stāsts par kādu, kurš nepazīst skumjas un bēdas. Mēs vairākos evaņģēlī fragmentos lasam, ka viņš, piemēram, raud. Pie tam ar dažādām intonācijām, ar dažādiem tādiem zemtekstiem. Un starp citu, es ļoti jūs aicinu sakot tikai tiem guru, kuri spēja raudāt. Kuri saprot, ka kādo brīdī raudāt ir labi. Es nesaku, ka vajag raudāt, mēs varam raudāt vairāk nekā vajag. Skaidrs, mums patīk to darīt dažkārt. Bet jūs saprotat, ko es gribu pateikt. Es nav guru, kas stāv pāri pasaulē. Guru, kas mēģina tev pacelt, aizcelt prom no dzīves. Bet tas, kurš ir iekšā. Un... Tas, kā Jēzus to interpretē, ir, ka viņš māca mūs uzticēties. Atkal šis jocīgais vārds – uzticēties savam radītājam. Pat netik daudz dzīvei tādā nozīmē, ka dzīve ir mainīga notikuma pilna, un mēs jau neviens nezinām, kas tur nākamajā brīdī būs, un mēs nevaram sacīt, es uzticos tādā ziņā, ka viss būs labi, no tādā primitīvā nozīmē. Nē, bet viņš saka, es uzticos tam, no kā es nāku. Tam, kura priekšā šī pasaule ir kā viens vesels. Un tāpēc es izdzīvoju dažādas pieredzes un šīm dažādajām pieredzēm es ļaujos. Es mācos kā reizi nevairīties no tām. Mācos izjust tās. Un vienlaikus paturu dziļi savā iekšienē šo tādu kā atvērto logu vai durvis, kur ir tas punkts, kur es saprotu, jā, šobrīd es eju cauri šīm pieredzēm, man nevajag no viņām bēgt, ja tas vien ir iespējams, man ir jāredz viņas godīgi. Man ir jārunā par viņām godīgi, bet te pašā laikā es saprotu, tas viss ir process, un, protams, tam visam ir vēl kāda nākotne. Jo saprotat, ir jau neiedomājami pateikt, tev ir vienkārši jāpieņem dzīve cilvēkam, kurš tanī brīdī atrodas ciešanu mučkulī. Protams, ir vajadzīga šī perspektīva, ko Kristus arī dod. Bet jūs saprotat, tā ir milzīga starpība,
Vai tu pasaki, mans galvenais uzdevums ir noizolēties, jeb tu pasaki, mans galvenais uzdevums ir uzticīgi pieredzēt to, ko šī dzīve man dod. Un jūs jūtat, ka mūsdien egoistiskajā pasaulē šis piedāvājums neizklausās nemaz tik vienkārši. Un no vienas puses, es domāju, katrs godīgs cilvēks dzird, ka tajā kaut kas pareizs tomēr ir, un tajā pašā laikā droši vien katrā no mums mazliet, es nezinu vai jūsos, bet man liekas, vismaz manī kādā brīdī notrīc tāda stīga, paga, kā tad tur tā, viss tās ciešanas pieņemt un tā. Bet ir taču tik sarežģītas situācijas, ir tik grūtas situācijas. Bet vēlreiz es sacīšu, nav jau mums īsti variantu. Mēs esam šajā pasaulē tādi, kādi mēs esam, tāpēc, ka šī pasaule ir tāda, kāda viņa ir. Un šī pasaule ir ar visām pretrunām un visiem kontrastiem tajā. Un mūsu mēģinājumi šīs dzīves laikā jau tagad uzbūvēt to vienpusīgi skaisto nirvānu, faktiski ir tikai tādas ilūzijas, kurām mēs varam kādu brīdi noticēt. Dzīvot nozīmē pieredzēt šo pilno spektru, gan ar situācijām, gan ar izjūtām. Un dzīvot tas nozīmē reaģēt ar pilnu spektru. Un mācīties kā reizi, saprast, ka tas ir tas, ar ko es esmu aicināts šobrīd visvairāk nodarboties, un kas ir mans īstais garīgais uzdevums. Pārstāt izvairīties no tā, ko mana dzīve un šī realitāte man patiesībā grib jau sen pateikt, parādīt un likt, ja tā drīkst teikt, piedzīvot. Un te es nāku atpakaļ, kā jau teicu, pie meditācijas tēmas. Aizvien vairāk meditācija arī manās acīs ir tas mirklis, kas ir mazliet līdzīgs kādām situācijām, kas arī ir Bībelē aprakstītas, kur šie izcilie Bībeles varoņi kādā brīdī nostājas Dievu priekšā un saka, te es esmu. Un tā doma ir apmēram tāda, dari ar mani to, kas ir jādara. Ko es nesaprotu, ko es nezinu, ko es nespēju, ko es nekad varbūt neizvēlētos pie tās pulces sēdēdams, bet dari ar mani to, kas ir jādara. Un tieši, saprotat, tas ir tas ģeniālais, ja tā drīkstēja, tieši tajā, ka tu mācies šādu attieksmi sevī praktizēt, caur to tu nonāc pie tām pašām lielākajām, vērtīgākajām pieredzēm, par kurām, kā es jums pirms mirkļa teicu, vienā brīdī, kad tas viss būs pabeigts, mēs teiksim, cik tas bija labi, cik tas bija vērtīgi. Un pavisam savādāk būs, ja mēs nodzīvosim līdz mūža galam un teiksim, fuh! Tā arī izdevās nekad nepiedzīvot to, ko citi ir piedzīvojuši. Jo es mācēju vienmēr elpot caur kraiso nāsu iekšā un caur labo nāsu ārā. Un es mācēju nejust. Un es mācēju neredzēt. Nē, es biju ļoti līdzcietīgs. Es biju ļoti, ļoti līdzcietīgs par šo pasauli. Bet es mācēju nejust. Es kariķēju, draugi, es apzinos, piedodiet mani par to, bet es mēģinu to darīt ne tāpēc, ka es uzskatītu vēlreiz, ka visi budisti domā vienādi vai ka visi kristieši ir gudrāki vai kaut kā tam līdzīgi. Es vienkārši rādu šīs dažādās atbildes uz jautājumu par to, kas ir mūsu dzīves galvenais uzdevums. Kristiesība sacītu, paldies Dievam, ka mūsu dzīve nepakļaujas līdz galam mūsu kontrolē, jo ja viņa pakļautos, mēs būtu noizolējuši sevi kā reiz tieši no tā, kas mums liek mainīties, kas mums liek pa īstam mainīties. Jo jūs saprotat ideju, tā mainīšanās, kura ir mainīšanās iepratī tam, lai nekas mani netrāpītu, tā nav tā mainīšanās, kura rodas no tā, ka es pieredzu pilnu spektru, ar pieredzēm. Protams, vārdos pateikt to ir vienkāršāk, daudz, daudz vienkāršāk nekā realizēt to lietu. Bet jūs saprotat, tā ideja ir, ka tanī brīdī viss mans garīgais spēks ir koncentrēts kā reiz uz to, kādi ir instrumenti un kādi ir paņēmieni, lai es šo pieredzi iegūtu. Lūk, meditācija. Nevis kā mācīšanās nodistancēties vēlreiz un vēlreiz, bet kā mācīšanās būt
šeit. Mācīties atvērties, baigi bailīgi, baigi nepatīkami, baigi sāpīgi. Gribētos pieregulēt savus smadzenes. Visvienkāršāk būtu vienkārši iedzert kaut ko. Bet nu labi, nu tas tā kā nav smuki. Nu tad es tagad kaut kā savādāk. Bet ir tas, kas ir. Mācīties to atzīt. Mācīties tam iziet cauri. Mācīties sacīt nevis jānoliec tas ir, bet jāiet uz priekšu. Jāiet cauri tam. Ja. Jā, iemācīties ņemt savu krustu, kā Jēzus sacīja. Un iet šo ceļu, zinot, ka aiz nāves, aiz grūtībām, aiz ciešanām ir augšām celšanās. Tu nevari piedzīvot augšām celšanos, ja tu esi izvairījies no nāves. Jocīgi, bet tā tas ir. Tu nevari piedzīvot transformāciju, ja tu esi rūpīgi izvairījies no ciešanām. Un tāpēc es vēlreiz sacīšu, manuprāt, daudzās patiesi dziļās budismu interpretācijās tā doma ir mazliet cita. Tā doma kā reiz ir, ka ne jau Buda tur uzcēla vēl vienu pili savā galvā. Kur tad nu viņš tiešām palika līdz galam izolēts no visām grūtībām? Bet stāsts ir tieši par to, ka viņš varbūt iemācījās pavisam savādāk šo dzīvi redzēt. Un tur zem savu apskaidrības koka sēdēdams man ir tāds liels aizdoms, ka tas, ko viņš īstenībā piedzīvoja, bija tas, ko es jums mēģinu šeit sacīt. Viņš piedzīvoja to, ka vienīgā atbilde uz ciešanu problēmu ir beigt to uzskatīt par problēmu. Un proti, tā vietā, lai ieguldītu spēkus, tagad pasauli padarītu vienpusīgu, tā vietā tu ieguldi spēkus viņu dzīvot. Vai, ja jūs esat eksperti šajos jautājumus, jūs zināsiet, ka daži budismu novirzieni, piemēram, lieto ļoti īpatnēju formulu, ka nirvāna ir samsāra vai samsāra ir nirvāna. Un samsāra savukārt nozīmē, nu, tā ciešana pilnā pasaule, tā realitāte, kurā mēs dzīvojam. Un nirvāna ir tā pasaule, kurā nav ciešanas. Un cik jocīgs apgalvojums. Kā tas ir iespējams vienā brīdī pateikt, ka nirvāna ir samsāra un samsāra ir nirvāna. Bet es kā kristietis sacītu, tas nozīmē sacīt, ka pasaule, kāda tā ir tagad, ir mums nepieciešama. Viņa nav laba tādā nozīmē, ka mēs varētu pafantazēt, ka būtu jau forši, ja pasaulē būtu savādāk lietas. Protams, mēs varam pafantazēt to. Un ziniet, kāpēc tas darbojās? Tāpēc, ka fantāzijas vienmēr ir nepilnīgas. Fantāzijas nekad neredz otru pusi, fantāzijas redz tikai vienu pusi. Un tad vienmēr tas izskatās tā baigi forši. Tad, kad to realizētu, tad mēs redzētu, kāds tas ir cietums. Un cik tur ir daudz jaunas problēmas. Bet to mēs neredzam, tāpēc mēs fantazējam. Bet šī pasaule ir tāda, kāda ir vajadzīga mums. Nepatīkama. Kāpēc? Tāpēc, ka arī mēs jau nebūt neesam perfekti. Arī mums ir vēl ļoti daudz, kas jāpiedzīvo un jāaug, lai mēs labprātīgi, ja tā drīkst teikt, iekšēji nonāktu pie kādām lielām atbildēm. Ja? Un tāpēc tas ir tas stāsts. Pasaule ir tāda, kāda tā ir, lai mēs izpildītu šo lielo uzdevumu augt, nobriest un veidoties. Un tāpēc, man liekas, šajā kontrastējumā ir vēlreiz ļoti svarīgi saprast, ko mums māca viss šis lieldienu laiks pēc lieldienām, arī kristīgajā tradīcijā. Viņi māca šo vienu lietu. Kristietība saka, ka ciešanas nav galvenā problēma, ka daudz lielāka problēma ir mūsu pārspīlētie mēģinājumi no viņām izvairīties. Un rezultātā mēs nodaram postu sev un postu citiem. Mīļie draugi, absolūti visi grēki, kas šajā pasaulē tiek izdarīti. Tiek izdarīti, lai mazinātu ciešanas. Lai man būtu tas, kas man nav. Lai es dabūtu to, ko es gribu. Lai es pasargātu sevi un citus no tiem, kuriem šajā pasaulē nav vietas. Mēs jau visi mēģinam uzlabot lietas. Un tāpēc tas stāsts ir ļoti interesants. Mācīties šo dzīvi pieņemt un mācīties saprast, ka tas lielais ideāls, kam mēs augam pretī, ir vienmēr saistīts ar šo mācīšanos uzticēties tieši tai pieredzē, kas mums šobrīd tiek dot.
Un lūdzu vēlreiz, tad, kad mēs meditējam, tas ir tas stāsts. Mums ir dažādas situācijas, mums ir dažādas dienas, mums ir dažādas nojautas. Tad, kad es apsēžos meditācijā, es atveru sevi, lai Dievs ar mani dara to, ko viņš grib izdarīt. Ok, kādi jautājumi, iebildumi, aizstāvības runas citiem pasaules uzskatiem un tā tālāk? Lūdzu, droši. Jā, protams, taisnība. Es domāju, ka, nu, bet jūs saprotat man pareizi, nu, no šāda viedokļa. Es nedomāju vēlreiz, uzmanīsimies ar to, ka mēs budismam nodaram pāri, viņš ir pārāk daudzslāņains, pārāk dažādi, tur ir virzieni un tā tālāk un tā projām. Mēs droši vien runājam par interpretācijām noteiktām un atļaujamies viņas kaut kā pretstatīt un kontrastēt. Bet es tomēr sacītu, ka tas ir tas pats apmēram, kas uzdot jautājumu, vai alkohols ir labs vai nav labs. Jo, nu, no vienas puses, ja tu redzi tajā problēmu fundamentālu atrisinājumu, nu, tad tā ir problēma. Tad, respektīvi, jebkurš cilvēks, kurš iedomājas, ka viņš var kaut kā aizdzert, ciet savas dzīves problēmas, protams, ir, nu, ļoti lielās problēmās. Savukārt, no citas skatu punktu, nu, protams, jā, nu, tā patās, ka, ja mums ir kaut kādas sāpes, kāpēc, lai mēs neiedzētu kaut kādu pretsāpu līdzekļu, ja mēs zinām, kas ir cēloņi, ja mēs zinām, ka tas ir pārējoši, mēs zinām, kā mēs to ārstējam vai vēl kaut kā, vai beigu beigās mēs vienkārši zinām, ka mēs neko tur nevaram izdarīt. Jā, es neesmu pret to nemaz. Es nesaku, ka tev ir jācieš bezjēdzīgi. Skaidrs, ka nē. Skaidrs, ka nē. Un kristietība būtu pirmā, kas sacītu, mums ir jārūpējas citam par citu un jāmēģina šīs ciešanas mazināt. Bet kristietība sacītu, tas, kas ir tā problēma ar šiem sarūsējušiem nirvāna konceptiem, ir tas, ka tu iedomājies, ka zelts ir tas, kas nav zelts. Proti, ka tu iedomājies, ka tas ir visu problēmu atrisinājums. Un interesanti starp citu, ka, nu, piedošana, es tādu citu tēmu, bet, piemēram, tad, kad padomju sistēma pēdējos gados tur piedzīvoja savas lielākās krīzes, kas bija ļoti interesanti. Ekonomika gāja riktīgi uz leju, un es domāju, daudz gudri cilvēki saprata, ka tur labi tas viss nebeigsies. Un kas bija ļoti interesanti, tieši tais pēdējos gados komunisma režīms palika iecietīgs pret dažādām tādām psihotehnikām, kuras agrāk viņš cītīgi vajāja. Un tās psihotehnikas bija tieši tajā, ka nu, no sērijas, nu, ka tu vari kaut kā tā justies labi par spīti tam, ka viss ir slikti. Un agrāk tas tā nebija, tāpēc, ka pats Kārls Marks teikt, tas ir opijs tautai, tas ir sliktākais, kas var notikt. Ja tu vienkārši iebaro kaut kādu dūmu, vai ne, un eksploatētāji var turpināt eksploatēt, un tā tālāk, tālāk. Tāpēc, ka tev jābūt kontaktā ar realitāti, un tad, kad tev riktīgi sāpēs, tikai tad tu arī īstenībā pats mainīsies, būs spiests mainīt arī sistēmu, tā tālāk, un tālāk. Un tāpēc viņi cīnījās ar to opiju. Līdz, kamēr viņiem pašiem tas palika izdevīgi, ka nu bišķiņ jau to anestēziju vajag uztaisīt. Un es domāju, ka tā ir vienmēr tāda interesanta dinamika. Un šobrīd pasaulē notiek ļoti līdzīgas lietas īstenībā. Cilvēkiem, ļoti daudziem cilvēkiem nemaz tik kaut kā tā spriedze diezgan liela. Sistēma liekas baigi dzelžainā. Ir tāda situācija brīžiem, kad liekas tulītās, mēs esam gatavi mainīt, tur sabalsot pilnīgi kaut kādas jocīgas cilvēkus. Tas faktiski ir revolūcijas ekvivalents. Ja tu vienkārši dari jebko, lai tikai būtu savādāk, nu, un tad vienīgais, ko tu vēl tajā pēdējā brīdī mēģināt, ir kaut kā to visu anestezēt. Sākot ar to, ka tiešām tiek lietotas vielas, un beidzot ar to, ka tiek lūk mācīts tas, ka tu vari par spīti visam justies ādāk. Un vēlreiz nepārprotiet man. Piemēram, cilvēkam ir vērts iemācīties mazliet regulēt savas emocijas. Cilvēks nav aicināts, teiksim, piemēram, ja tu esi dusmīgs, tad vienkārši sist traukus un ārdīties un tā tālāk. Protams.
Bet jūs saprotat, tā lielā filozofija ir. Jautājums vēlreiz par to, kas ir mana galvenā problēma. Vai mana galvenā problēma ir tagad kaut kā pa katru cenu tās savas subjektīvās personiskās ciešanas risināt, jeb tas mans galvenais uzdevums ir kā reiz piedalīties pie procesa, un ja sāp, tad lai sāp arī man. Ja. Jo man ir problēma ar to, ka mēs jau varam, mīļie draugi, klusēt un meditēt, bet ja pa to laiku tā zemīte, uz kuras mēs stāvam, iet bojā, nu mēs, tad mums ir konsekventi vienkārši jābeidz savu dzīvi izolācijā. Pretējā gadījumā tā realitāte vienalga atnāks līdz mums. Un tāpēc kristietība saka tā, ok, tev ir jābūt atvērtam Dievam, tev ir jāmācās meditēt, tev ir jāmācās būt klusumā, tev ir jāmācās būt vērīgam, bet tas ir galvenokārt tāpēc, lai tu kāreiz sajustu lietas, lai tu kāreiz redzētu lietas, piedzīvotu lietas. Un mana referens uz Dievu ir tas, ka tas man palīdz saprast, ka tas, kā ir tagad, tas nav absolūtā atbilde un ka tur ir vēl kaut kādas procesas un ka īstenībā man ir dota cerība. Jā, bet es neesmu aicināts noizolēties no tā. Bet jums ir pilnīga taisnība, ka tas ir līdzsvars. Un tas ir iemesls, kādēļ es atkal cienu visu šo sistēmu, jo es domāju, ka noteiktos apstākļos nav jau citu variantu. Noteiktos apstākļos cilvēkam ir jāizdzīvo. Un ja viņš nemāk kaut nedaudz bišķiņ arī nodistancēties un to savu iekšējo pasauli pieregulēt, tad viņš iespējams vienkārši nevar izturēt visu to, kas pār viņu gāžas. Tas ir tā. Un tāpēc es saku, nedomāsim, ka vieniem ir taisnība un otriem nav, ka viens koncepts ir absolūti pareizs un otrs absolūti slikts. Tā nekad dzīve nav. Bet redzēsim to kontrastējumu, redzēsim to, tās smalkās lamatas, kurās mēs varam brīžiem iekrist. Vai ir vēl kaut kas? Jā. Jā, es piekrītu, man arī gribās no ciešanām atbrīvoties, man arī apnicis ir, cik var. Bet es sacītu tā, ka tas, ko es esmu pie sevis novērojis, ir patiešām tā, ka piemēram, emocionālā ziņā, nu tas, protams, nekad nedrīkst tur savu lietu vispārināt uz visiem, bet kaut kādā ziņā, emocionālā ziņā, es, piemēram, ļoti labi pazīstu tos viegli anestezētos stāvokļus, kur, kā jūs sakat, ir normāli. Nu tā, ka nu, nav ne tā īsti, ja? Un tad tu tā kaut kā tā nodistancējies tiešām mazliet no tām, tā bišķi relativizē tās ciešanas, bet es esmu to personis piedzīvojis, tas gandrīz vienmēr nozīmē, kad arī tas otrs gals izbāla. Es nezinu, tur ir psiholoģiski iemesli tam apakšā, fizioloģiski iemesli pat apakšā. Jo faktiski ir tā, ka vai nu mēs jūtam, vai mēs nejūtam. Protams, ka ir vēl cits aspekts, es domāju, tas, ko jūs runājat, ir, ka vienkārši mūsu prāts ir bioloģiski. Viņš ir orientēts uz to, lai atcerētos sliktās pieredzes, neatkārtot sliktās pieredzes, bet rezultātā mēs tajās sliktajās pieredzēs mēdzam iestrēgt, un mēs mēdzam viņām pievērst neproporcionāli lielu uzmanību. Tāpat tās arī, protams, ziņās mums rāda galvenokārt, kur lidmašīna ir sadegusi, nevis kur viņa veiksmīgi nosēdusies. Un mums ir sajūta, ka lidmašīnas krīt un deg un ārprāts vispār, kas pasaulē notiek. Lai gan, protams, tā nebūtu nav. Un no tāda viedokļa tā negativitāte, protams, ir priekšplānā. Un šeit es piekristu tam, ka mācīties redzēt līdzsvarus ir svarīgi. Bet vēlreiz. Sāsināta vērība.
nevis kā psihotehnika, lai izvairītos no X un Y kaut kādām lietām, bet sāsināta vērība kā tāda, absolūti brīva. Viņa izraisīs divas lietas. Vispirms, protams, no jums izgāzīsies laukā ilgstoši apspiestas, diemžēl negatīvas emocijas. Bet tad, kad tas būs izraudāts, tad, kad tas būs izsāpēts, tad, kad tam būs ļauts līdz galam notikt, tur parādīsies iespēja, ka pēkšņi pat nosacīti visvienkāršākajās lietās mēs sāksim saskatīt un ieraudzīsim kaut ko arī ļoti labu un, kā jūs teicāt, ļoti priecīgu. Tas prieks, tas dziļais prieks, viņš nav tāds, nu, kā lai pasakot, prieki arī dažādi. Tāpat kā Jēzus saka, savu mieru es jums atstāju ne tā, kā pasaule dod, es jums dodu, ja, tad respektīvi liekot diferences starp mieru kā to, ka nekas nenotiek, un mieru kā harmoniju, kur viss iet uz priekšu un attīstās. Tāpat arī ar prieku ir tā, kad ir tāds prieks vai ne tāds baigais prieks. Un ir tāds dziļš prieks, ko tu vienkārši saproti, ir labi. Un tas ir tāds, nu, tas notiek, manuprāt, tikai tad, kad tu esi uzdrošinājies dzīvot ar šo atvērto sirdi, un vienlaikus, protams, neesi pārnorūpēts ar to, lai tās ciešanas kaut kādā veidā atrisinātu. Jo interesantā kārtā, tas, ko mēs šeit, ko es mēģināju jums pateikt, ka izvairīšanās no ciešanām ir, zinām, problēmas daļa, cita starpā, mēs jau izvairamies arī no pagātnes ciešanām. Mēs investējam nenormāli daudz enerģijas, lai labotu savu pagātni, lai aizmirstu savu pagātni un tā tālāk. Tā vietā, lai dzīvotu, tā vietā, lai saprastu, tas ir bijis, mēs ejam tālāk, mēs ejam uz priekšu. Tāpēc tie ir tādi smalki, protams, jautājumi, bet mans galvenais vēstījums šeit bija tikai viens, proti atcerēsimies to, ka no tām ciešanām īstenībā izvairīties nevar, jo beigu beigās arī tas, ka nekas nenotiek, ir vienkārši jauns ciešanu formāts, vai ne? Pelēkā zona arī ir briesmīga, un to latvieši tu cik ļoti labi pazīsti. Tas tā. Labi, meditēsim.